Dzīvžogi aug. Aug pavasarī, aug vasaras otrā pusē un vēsturiski dārznieki ar to māk tik galā. Mums ir tādas šķēres speciālas, mūsdienās ar benzīna motoriem un pavisam mūsdienās jau ar elektromotoriem. Klusāk, patīkamāk, ērtāk, vieglāk. Koku ciemā, labie koki, mācās griezt. Koku skolā mācības notiek vienmēr sakarā pandēmiju, vairāk tādas maziņas un vairāk caur ekrānu. Arī šodien parādīsim arī jums pamat princips koku krūmu mākslīgā formēšanā, jeb dzīvžogu griešanā. Cirpšana jeb dzīvžogu veidošana ir viens no populārākajiem koku formēšanas veidiem. Var, protams, arī locīt zarus, polardēt un kā savādāk puse no kokiem, gan skujkokiem, gan lapkokiem, kas aug mūsu platumu rādos, diezgan labi pacieš mākslīgo formēšanu un, teiksim, apmēram 20-30% ir taipat diezgan piemēroti. Populārākie augi dzīvžogos Latvijā ir tūjas, pēc tam vilkābeles, kaukās plūmes, fizakarpi, jasmīni, klintenes, jāņogas, ligustri, spīrējas un tā varētu turpināt arī skabārži, parastie jasmīni, ceriņi, liepa, izsanis bijis liela auguma dzīvžogiem piemērots augs. Mēs šo pusi audzēt varam kaut kur tik tālu 15 cm gadā, reku pēc 5 gadiem viņš jau te būs. Lai viņš tāds liels klucis no viena dzīvžoga, no viena stāda, mēs dabūnam 3-4 metru tādu sienu. Bet uz sāniem jātur viņš šaurs ir, lai tā augša nav baigi lielā. Cerāk beigās sanāk augša baigi lielā. Bet šitien es viņam nelaistu klāt, jo tagad mums ir pienācis klāt kaut kādu reku no šeienes. Arī kaut kādu 10 cm, es to maliņu vēl spiestu klāt. It kā ir vēlāk griešana. Un var dabūt arī dzeltenas lapas iekšā. Šitien paliks vienkārši arvien grūtāk arī griezt. Ko griezt, kāpēc griezt? Tādi jautājumi bieži vien nāk prātā. Kāpēc vispār vajag griezt? Atbildi vienkārši. Daba ir skaista, bet lai veicinātu emocijas, sajūtas, pārdzīvojumus, kontrasti ir labs instruments. Un ja mums viss dārs, viss daba ir brīvi augoši koki, tad šur tur apgriezti krūmi, koki speciālās formās jau sarada un rada intrigu, interese un sāsina emocijas. Zviens paņemies, bet, protams, ļoti daudz funkcijas, ko ar cirptiem mākslīgi veidotiem kokiem krūmiem mēs varam panākt. Populārākais dzīvžogs arī šeit mums atdala skaisto daļu no mūsu stāvvietas un tādas vairāk funkcionālas telpas. Es domāju, daudziem dzīvžogu palīdz norobežoties no kaimiņiem, ir fejnie kaimiņi, ir pārējie kaimiņi, no ceļiem, brauktuvēm, rūpnīcām, trokšņiem skaņām un tā tālāk. Tātad cirpšana varbūt mazas formas, ko mēs griežam vienkāršām, dažas šķērēm, līdz lieliem dzīvžogiem, kur ir jau instrumenti, un arī, kā mums ir diškavārdis, lieli koki, mākslīgas formas, vai šis purva ozols, jumti, jau zaļā arhitektūra, kur arī griešana un mākslīgā formēšana ir labs veids, kā nonākt pie vēlamā rezultāta tieši tāda koka, tieši tādā vietā, kur mēs gribam. Skatās, ka vienkārši tas pieaugums ir liels. Jā, bet vēl izzaļš, tāpēc spiedīsim iekšā, jā. Reku, te gan ir reku jau vecais dzinums, jā. No, tāpēc es tā skatos. Jā. Vajag daudz neizspiedīsim. Nu, šitais reku 20 cm klāt no pagājušās reizes. Mēģinu, ja viss ir zaļš, spiežam klāt. Šitādi te, ja kaut kādi atsevišķi lien ārā, tur ir to mazā šķērītes kabatā, tās. Jā. Čik, čirik. Katram dārzniekam jābūt mazām šķērītēm. Bats, kur manē, jā. Labi. Tad, ja gribu ātri saudzēt kuplu dzīvžogu, tad jāgriež pirms jāņem. Skatītāji, jā? Sena gudrība. Seno augu vērotāju gudrība. Ja mēs pirms jāņem nogriežam, tad tie augi vēl šogad daudz augs. Ja griežam pēc, tad viņi vairāk netreko. Ja dzīvžogam pieaugums ir faktiski viss, šis ir virs manīm izaudis šogad. Tas ir metrs un pat vēl vairāk. Tad jūs dzīvžogs jūtas ļoti labi. Un tad sākās problēmas, ka jūs dzīvžogs ir ap 3 metriem, jūs vairāk viņu nevarat nogriezt, bet šeit ir cits stāsts, šeit mēs gribam pat uzaudzēt tos 2-3, nu 2 metri jau viņš ir, pa 3 metrus, bet mēs varētu uzreiz te nogriezt un būt 3 metri, bet mēs pakāpenis to laidīsim. Šogad mēs pielaidīsim klāt 30 cm apmēram, lai ir sniegu, kad beidojas sniegas cepuri, tie zari nelokās, lai viņi stingri, lai viņi paspēj uzaudzēt sev muskulatūru. Ja mēs kapos griežam dzīvžogus, vienalga ar virtuves šķērēm, dārzes šķērēm, ar nāzi visādu stāstu, tas esmu dzirdējis,
personīgā drošība nav svarīga. Mums trepas nevajag, brilles nevajag, ausnīs nevajag un tā tālāk. Bet, ja mums jau ir jāgriež kaut kas 3-4 metru augstumā, tad zariņi tā kā šautra skrīt lejā un neveiklākam cilvēkam var arī uzdurt aci uz iesma. Tāpēc brilles ir laba lieta, īpaši jūs neesat ņindzi un negribat riskēt, tad uzliekat brilles. Saulēnā laikā saules brilles vēl labāk. Par austiņām, kamēr bija benzīna griežamie, bija obligāti pie elektriskajiem griežamiem, var arī nelikt. Skatieties, kā jums labāk. Es griežu bez. Matīs, Andri. Pagaidām bez. Zeltens vai zils, kāds gribas. Labi, pagaidām bez, bet brillītes uzliek. Un otrs svarīgākā lieta, visvairāk cilvēki satraumējās gan privātā, gan profesionālā sektorā, nogāžoties no trepēm, nevis nokrietot ar virvēm vai kā citādi kāpjot kokos. Tāpēc pie trepēm svarīga lieta ir, ja šāda trepe stāv, tad mums viņas ir drusiņas pa stāvu, kā to var saprast, uzliekam roku taisnā leņķī, un ja kājas nav klāt, tad mums trepes ir bišķi pa stāvu. Šīm trepēm ir fiksātors, kurš ļauj atvērt viņas vairāk. Ja Matīs nezināja, atveram līdz galam, un te jau ir tuvāk realitāte, ja mēs stāvam kājas ir. Ja. Varētu būt bišķi stāvāk, bet tas gals mums uzliet augšā. Pamēģinām to iespiest lejā. Ja nevar, tad piesaistam smagākos ģimenes locekļus vai darba kolektīvas darbiniekus kā ankurus un paši kāpjam augšā. Panākuma atslēga, lai dzīvošot būtu skaisti, ir regulāritāte un rūpība viņu griešanā, respektīvi mums viņa jāgriež katru gadu un vēlams divas, ja pat četras reizes sezonā nogriezt dzīvošogu. Un jums būs skaists dzīvošos. Protams, jūs arī nevarat būt tizlenis, jums jābūt rokām īstajā vietā un jā, tur ir taisna līnija. Taukša ir svarīgākais pasākums. Pa gabalu sānus, nemaz, nu, respektīvi no šiem, nemaz neredz to, cik precīzi nogriezt sāniņu, bet augšu činks. Var ar striķi, var ar līmeni, es parasti skatos pēc kādām ēkām. Blakus turpējām, rekur jumtiņš, tam šūrim tur pēc jumtiņa viegli. Bet arī te, no otras puses stāvot, ēkai kaut kur iedod to horizontālis. Vai baznīcas, rekur apakšas līnija, augšas līnija vienmēr var nostāties un atrast to. Ar šitā gatava. Katrs paņemat tagad vienu, kuru gribat. Vienu spico uztaisiet, tā ir bišķi šķība, bet tas nekas, lai tāda ir. Arī viņa tieva šķība, mums tāds klimats. Tā būs man arī. Jautājums, kāpēc Edgars, kurš saka, ka tūjas nevajag visu stādīt, formālo dārziņu koku ciemā pie konstruēs šķūma, šķūņi sastādīs no tūjām. Bet tā ir atbilde par formālajiem dārziem. Formālā dārzā svarīgi ir ritmiņš, režģīts, ja viņš ir mūžreģis vēl jau labāk. Tad ir 12 mēnešu gadā mums ir režģis dārzā. Tāds ritms, sakārtotība, kurā pa vidu ir tad, kā šeit dienziedis vai kaut kādi citi laks, kas atkal briku braku augu brokoļi, bet viņi iedod to mugurkaulu. Un ja visanis, no franču dārziem, no lieliem vareniem, mums tā padās rundāli un visur citur, bukši ir tie, ko parasti izmanto. Bet bukšiem Eiropā ir milzīgas problēmas, vismaz divas lielas problēmas, ka viņi ātri var pat 4 dienās tārp viņus noēst, viņi aiziet bojā un arī sēņu slimības. Pēc. Un citur bukši vienkārši apsals, kā mēs jau kapos zinām, Latvijā arī, ja ir spilgta saule un nav sniegs, pavasarī zeme sasalusi, tad bukši var arī apdegt. Tad tūja beigās, vismaz manā galvā, manā sapratnē, ir vienīgā alternatīva, ko mēs mūsu platuma grādos, zinot bukšu problēmas un tā tālāk, varam uztaisīt un panākt mūžaļu neliela auguma stingru dzīvžodziņu. Šis ir valsts mežos pirkts pirms 3 gadiem, pavisam maziņš stādiņš, eiro 50, tagad jau ir skaists dzīvžodziņš. Griezt tātad 3 reizes. Vai kas ir pats galvenais tādī krūmu griešanā? Viens ir, kad interesanti, skaisti. Tas viss ir tāds diskutables jautājums, kādam patīk, kādam nepatīk. Bet ko es esmu novērojis jau mēram 30 gadus darot šo darbu? Tas ir reāls kontakts ar augiem. Viss tā augu sula, smarža pārņem tevi kā griezēju. Saplūstie dabu, atjauno spēkus un tai pašā laikā svīsti tā kā vistrakākajā treneriežu zālē. Fiziski stiprinies kontaktā ar dabu, kur vēl labāks vingrinājums. Iesaku pamēģināt.
Tagad dēļ, ļaujiet man strādāt.